Opozīcija esošā apvienotās saraksts un Nacionālās apvienības ieskatā Latvijai jārāda priekšzīme, iekļaujot mangānu rūdu nacionālo sankciju sarakstā, negaidot Eiropas Savienības vienošanos. Kolēģi, mūsu pozīcijas ir kļuvušas ļenganas. Un kur ir palikusi mūsu pašcieņa, gods un stāja? Mūsu valstiskā pārliecība, izlēmība un mugurkauls. Un kamēr Eiropā diskutē, tikmēr mangāna rūda caur Latviju turpina plūst uz Krieviju, kur tā to izmanto karam pret Ukrainu. Pie tam tas notiek šajā izšķirošajā kara fāzē, kad Krievija gatavo savu vasaras ofensiju un līdz ar to arī ieroču un munīciju tai. Un iznāk, ka tas tiek darīts arī ar Latvijas līdzdalību. Pārmetumus no tribīnes noraidīja jaunā vienotība, sakot, ka debates ir absurdas un skumjas, jo piecas saimā ievēlētās partijas esot vienisprāts, ka jāpārtrauc mangāna rūdas plūsmu uz Krieviju, bet kamēr opozīcija piedāvā pieņemt par to paziņojumu, koalīcija izstrādājot rīcību, kā to efektīvi un labāk panākt. Jā, šobrīd mums pārmet nesekošanu opozīcijas iedomātai dienas kārtībai un secībai. Koalīcija strādājot nacionālajā, reģionālajā un Eiropas Savienības līmenī, un šo procesu nevarot apkopot vienā frāzē. Tieko darīts viss, lai panātu šo aizliegumu reāli, nevis virsrakstos. Runa ir par taktiku, runa ir par formu, kādā veidā mēs virzamies uz mērķi, lai to sasniegtu. Opozīcijas deputāts Ainārs Šlesars no Saeimas tribīnes sacīja, ka viņa ģimenes uzņēmums strādā ostā un pārkrauj kravas, kuras nav sankcionētas un nodarbojas Latvijas likumdošanas ietveros. Ar viņa ģimenes saistītais uzņēmums vairs nepārkraujot mangānu rūdu. Šlesars ieskatā, priekšlikums esot populistisks. Man negribētos, lai būtu vēl kādi cilvēki, kas izmantot šo tribīnu šādām provokācijām, jo Latvija ir Eiropas Savienības un NATO dalībvalsts, un mums ir nepieciešams ļoti stingri iestāties par to, par ko mēs vienojamies gan NATO, gan Eiropas Savienībā. Latvija nevar uzvarēt karu ar Krieviju, ja mēs pieteiksim karu. Pēc debatēm, kurās galvenokārt uzstājies Eiropas parlamenta deputātu kandidātu un kritikas koalīcijai, nemierā ar izmainīto tekstu, apvienotā saraksta deputāti atsauca savus parakstus par priekšlikumu, līdz ar to Saeima par to vairs nebalsoja. Koalīcijas deputāti iesniedza savu lēmumu versiju, kas vēlāk arī tika pieņemta. Tajā pausta apņemšanās strādāt nacionālajā un Eiropas Savienības līmenī un vienoties reģionālajā līmenī Baltijas valstīm, Polijai un Somijai. Parlaments lēmumā aicina Eiropas Savienību nekavējoties izstrādāt 14. Sankciju kārtu pret Krieviju un iekļaut sankcijām pakļauto preču sarakstā arī mangānu rūdu. Lēmumā arī norādīts, ka ir jāuztur Eiropas Savienības sankciju spiediens pret Krieviju un ir jāsalāgo Eiropas Savienības noteiktās sankcijas pret Baltkrieviju un Krieviju. Mārcis Jurgensons, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.